Hei visiem, te Simple atpakaļ ir. Mēs sākam ar jaunu epizodi Minecraftā. Kā jau redzat, esmu viens pagaidām, bet nākamajā sērijā es nebūšu viens. Vismaz nebūšu, cerams tā. Kas mums ar dienu? Diena mums tikai sākās, mums ir jauna apbrīnojama pasaule. Paskaties, cik smuki viss mums ir apkārt. Tur priekšā kalns, šitā tā dielē smuka. Mums vēl raitas. Mēs varētu sākt ar koku dabūšanu. Ēdienas mums arī, es domāju, es skatos, ka būs, es redzu šeit sēnes, mēs varētu ēst sēņas zupas. Jā, atvainojos, ka es puņķošos šoreiz, bet nu, esmu šodien puņķējis baigi. Un man ir arī priekš jums pārsteigums neliels. Neliels pārsteigums, skatieties. Te būs vai dažādi prikoli, šmelkali ielikt iekšā, to es parādīšu. Tā, kāpēc mēs nesatās? Ā, mums vajag vismaz stone pickaxe. Stone pickaxe, un mums vajag stone akse. Tā, o, mēs redzam šeit, oj. Jā, te vēl mums ir asiņošana ielikta, kā jau redzējāt. Jā, viss kaut kas forši. Spēlēsim mēs uz pašu grūtāko līmeni, lai būtu interesantāk. Tā kā skaitās izdzīvošana tomēr. Es play blokus jau redzēju šeit, jā, redz kur. Tā, skrienam. Tā, skrienam. Nē, es gribu skriet. Tā, pārveidojam. Mums vajag šitā. Un mums ir šitais, un skatāties. Es nositu, un viņš viss no... Viņš negrib krist viss nost. Labi. Redz kur. Negribu lielos kokus vēl bojāt. Mums ir šitāds. Plugins ielikt savu iekšā, lai interesantāk. Bet cirvis ātrāk tērējās ar to. Nedaudz ātrāk. Jā, forši. Abolīši krīt. Tomēr mēs varētu vienu lielo koku nosist. Pazīt, kā viņš krīt. Pastēties. Pilnīgi drūp. Es, ka daži palika. Negrib krist nost. Un vienkārši negrib. Ui, cik daudz abolu. Mēs būsim paēduši vismaz. Labolēm vispār paēst nevar, bet nu, tomēr vairāk nekā nekas. Mēs varētu skarbi nogalēt trīs saites. Viena, divas, un kur būs trešā? Kura būs trešā brīvprātīga? Aug, divas, cik daudz ābolu. Tomēr mēs zupas neēdīsim, mēs ēdīsim garšīgus sarkanus nogatavojušos ābolus. Kas gan var būt garšīgāks? Tik nesakiet. Paskaties, kā viņa asiņo, cik esmu skarbs vecis. Skrienam. Ui, vēl ābolu. Es gribu vēl ābolus. Mums ir 9 ābolu. Tā, hopā. Mēs varētu sākt dzīvot. Kur mēs varētu sākt dzīvot? Opa, kas tas bija? Tur ir asinis. Kāds nomira neveiksmīgi. Mēs varētu šeit dzīvot. Mēs patiesībā šeit varētu iesākt mūsu pirmo māju būvēt. Nebūtu slikti. Vismaz manā uzskatā tas nebūtu slikti. Uzliksim workbench pagaidām šeit. Ak, Dievs, kā man aptikuši tie puķi, ja jūs zinātu. Bet nu, nākamajā sērijā centīšos laboties. Dodu savu vārdu. Tā kā, turēt mani pie vārda. Jā, mums vēl ir ieliktas somas, tā kā mēs somas varēsim taisīt, kuras varēsim nest līdzi. Tas arī ir ļoti forši. Lai somu uztaisīt, mums vajadzēs, es domāju, vairāk pa divām somām katrs spēlētājs nevarēs nest. Tas būs tā godīgi, tā kā viss pilns ar somām, nebūs pārāk interesanti beigās. Soma ir tā kā mazais čests, un soma var uztaisīt, teiksim tā. Tur vajag pašu čestu, četrus metālus un četrus, kas tur vēl bija vajadzīgs, tur vajadzēja četras virves, jā, četras virves. Un kaut kā tā, mums vajadzēs atrast zirneklus, nosies zirneklus. Ā, un jā, nākamajā sērijā, kas jau būs rītā, ja mums pievienosies Hakijs, mums viņam arī derētu gultu uztaisīt. Bet mēs varētu arī izdarīt šitā, mēs varētu uztaisīt. 4 days un izsept nedaudz vai visu un apgriezt.
aitas, lai viņas nepazūd. Vēlāk nodarēs, taisīsim smukas mājas. Tā, ko mēs gribējām? Jā, mēs piesim pēc tam pēc aitām. Mēs varētu teikt izrakt ātri, priekš mums dzīvojumā vietu, redz, ka plakus mums sala jau ir, cik veiksmīgi mēs šeit sāksim visu. Vismaz man tas priecē, ba... es kaut ko dzirdēju, vai es kļūdījos. Jā, es dzirdu zirdekli, un tas man jau priecē. Varbūt mēs pat šajā sērijā, jā, redz, ka zirdeklis. Nu, ko tu pat izdarīsi, ko tu pat izdarīsi? O, redz, ka vēl... Varbūt mēs pat pirmajā sērijā jau uztaisīm mūsu pirmo... Nē, neuztaisīm. Pastīties! Gops, tops! Kas tas bija? Mums ir trīs, mums vajag vēl vienu. Un šī tāla, ar to beidzās? Ar to beidzās? Jūs nopietni? A, nē. Mēs, ka mēs paiesim dziļāk, varbūt atradīsim vēl kādu dzirdekli ātri. Tā, mēs atradām aironu, jā, mēs atradām aironu. Mēs varētu viņu savākt ātri. Kamēr vēl ir diena, mēs to varam atļauties. Jo arī pazemēs pa nakti viss sāk ātrāk spawnoties. Gad, oi, creepers, man tas nepatīk. Skelets, labi, es dodos projām. Es skatos, man te vispār nav ko darīt. Skrienam. Interesē, kāds izklausīšos. Gan jau kā hipsters kaut kāds. Zālīšu pīpētājs. Viss deguns aizmetis ciet. Labi, kam negadās? Visiem gadās kādreiz. Tā, mēs varētu sasist grīdu, mēs varētu uztaisīt smuku grīdu no dāra koka, pārveidosim visu koku, visu, un mēs uztaisīsim tā ļoti gudri, mēs izdarīsim vienu šitā uzliksim, un pārējos mēs uzliksim šādi, es domāju, tas būs smuki, man patīk. Man patīk. Tā, viena par daudz uzlika skatās. Jā, viens par daudz. Šeit apakšā vēl vajadzēs nedaudz. Es domāju, šajā sērijā īpaši daudz neko nedarīšu. Mans galvenais ir uzdevums, kā jūs redzat, uzbūvēt, lai mums nākamajā dienā būtu, kur dzīvot, kad mēs spēlēsim kopā otrajā sērijā. Jā. Es domāju, nākamajā sērijā mums būs galvenais uztaisīt mini fermu kaut kādu, lai mums būtu ēdiens. Es domāju, jo no āboliem nevar tikai pārtikt. Tā, mums ir tikai piecas. Ejam vēl kādu aiet apgriezt. Tā, mēs gribam ēst, mēs bišķi paēdīsim, lai mēs varētu skriet. Jā, man patīk, ka es varu skriet, man patīk. Es čaklus puika. Ui, apgriezām aitu. Ui. Uztaisīju brūci viņai netīšā. Mēģināšu laboties, tur savu godu vārdu. Tā, nesam visu iekšā. Tā, kā es gribēju šeit? Jā, skatieties, kā es būvēšu. Es paņemšu tagad. Reiz, kur mēs vēl uzliksim trepītes uz augšu. Mēs izdarīsim šitā, mēs izdarīsim tā. Šitā. Viens, divi. Mums būs divas gultas. Tā šitā siena mēs izbaidīsim. Mēs viņu mainīsim. Es vispār tā gribu. Es nezinu, ko Hakīts teiks, kā viņam patiks. Bet tās ir viņa domas. Mani domas pagaidām neinteresē. Jā, ko es vēl šajā channelā, kanālā mēs filmēsim, mēs domājam, filmēsim daudz ko, tur Battlefields jaunākos, League of Legends, Dota 2, tas, kas jums interesē, to, ko jūs paši gribēsiet, te jau arī ar laiku redzēsim, tā kā viss ar laiku, šitā mums ir tikai pirmā epizode, gan jau jūs tur arī fonā redzējāt, tur bija Diablo 2 ieliks, tā priekš manīm tā kā nostaļģiska spēle, man viņa ļoti patīk, es viņu ļoti bieži spēlēju, tā kā to es atstāšu, es domāju, kad es filmēšu Diablo 2, es stāstīšu par YouTube channel jaunumiem, par Minecraft servera jaunumiem, kur mēs taisam pašlaik, tā kā, jā, kaut kā tā. O, cerams, ka jūs patīk mani jaunā māja.
Bāda jau dabā, jā. Tikai mums nav stikla. Mums nav stikla. Oj, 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 da, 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 da. Mirsti, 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 mirsti. Ooo, mums jau ir Potion of Healing. Ļoti labi sasniegumi pirmajā sērijā. Tā kā... Esmu krūts, esmu krūts. Ar the coolest guy. Man nepatīk, kā tā gulta izskatās, bet nu labi. Mūsu citu izraģu pagaidām nav. Mēs citas gultas atļauties nevaram. Mēs izdarīsim šādi. Mēs izdarīsim šādi. Mēs izdarīsim šādi. Tā paliek naktis, mums ātrāk vajag iet gulēt. Vajag iet gulēt. Mēs uztaisīsim divus čestus apakšā. Pagaidām. Es domāju, šī būs mums pagaidu māja tāda. Kaut kāda tāda, vismaz. Labāk jau nekā nekas, bet tomēr. Pastāvēt, mana gulta smukāka sanās nekā viņam tā būs haki gulta. Tā kā es šeit izvēlos, kur kura gulta. Es esmu pirmais, uj, zirdu zombiju, jāiet ātrāk gulēt. Jāiet gulēt. Jā, pastāvēties, augšā gulta. Divstāv gulta, cik forši. Tā kā, uj, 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 kas tas bija? Tā, man tas nepatika. Veči, veči, veči. Kas tas bija? Pastāstiet man, lūdzu. Man pikēks saplīsā. Mums ir irons. Mēs varam atļauties uztaisīt. Iron pikēks. Mums ir iron pikēks. Mēs esam krūtāki. Ar katru brīdi jauni sastiegumi. Kaut kā tā. Kaut kā tā. Oi, tā. Es ceru, ka šoreiz viss būs kārtībā. Ar gulēšanu. Tā. Kāpēc mēs gulēt nevaram iet? Ā, tagad ir nākt. Tagad diena. Nu nekas. Gulēsim nākamajā sērijā. Es domāju, mēs šo sēriju varētu tos jau beigt. Vai arī mēs varētu dabūt vienu zirnekli. Atrast vienu zirnekli, vienu nelaimīgu zirnekli, kam nepaveiksies. Atvainojiet pa izteicienam, bet nu, viņam nepaveiksies, viņam smagi nepaveiksies. Tā, mēs varētu noiet apakšā, fiksi, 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 varbūt tur kaut kas būs, varbūt tur kaut kas būs. Tā, skrienam, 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 atkal skrienam. O, da, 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 mirsti, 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 viņš mums neko nevar izdarīt. Mirsti. Mums ir pirmais gunpowders. Atkal jauni sasniegumi. Jā, pirmais, pirmie divi. Skrienam, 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 skrienam. Tā. Tā. Nu, skaties, vai tur bija zombijs. Man jau sāk rēgoties, man sāk palikt baili šeit. Tā. Pilnībā tukšala. Kas tā par lietu? Man viņa nepatīk. Jāiet atpakaļ. Tā, tā, tā. Skrienam atpakaļ. Es domāju, mēs šito sēriju varētu beigt. Jā, ja kas jūs saka, ka es nepamanīju, ka tur ir metāls, es redzēju, bet, nu, es šodējā sērijā ļoti steidzos. Es jūs tā kā, uj, pastāties kādu brigādu priekšā. Uj, abi uzprāga. Jā, es ieliku, lai Creeper nebojām šitam visu neko, lai, nu, interesantāk. Bet toties viņi stiprāk, ka viņi stiprāk sprāks, tā kā. Būs jau uzmanās, bet doma bija tāda, ka mēs ieliekam šeit čestu, mēs šeit ieliekam stringus apkārt, vēl šeit, un šitien sanāk metāls, un mēs varam uztaisīt pārnēsājumu somu. Jā, kaut kā tā, es domāju, šodien mēs varētu beigt filmēt, kaut kā tā. Jā, ja jums patika, abonējiet, liekiet lielos īkšķus uz augšu, velciet viņus uz augšu, cik vien garus varat. Ātrāk būs nākamā sērija, visticamāk rītā jau, vai šodien vakarā. Un jā, tiekamies nākamajā sērijā ar Hakiju. Uz redzēšanos!